Es noņemšos dvieļas no šodienas, lai nebūtu apmulsums. Nē, nu bet čau, mēs manā manstabā. Man šodien ir tad ļoti busy nedēļa īstenībā. Gan darbā, gan dzīvē, gan labs kaut kur. Un šodien ir veseli divi influencer pasākumi. Tā kā man likās, Santa varbūt šī ir zim, ka tev vajag būt atīt jaunu vlogu. Es izmēju, man liekas gribēju, man nav premjera laust roka. Šis ir mans outfits. Cienkārši dušā, lai var redzēt. Man nav tieši tas stikls, es zinu. Vienzētu notīrīt. Es izstos tādu, ka es varētu iet drīzāk uz kaut kādu corporate pasākumu, man liekas. Tā es, ka varētu, es varētu iet vadīt semināru, man liekas, šajās drēbēs. Es neizstos luži tādu, kā es iet kaut kādu influencer pasākumu. Tā kā tādi tie pīrāgi draugi. Kā es maskatu, tas bija tuvu kamerai. Vienmēr bija tik tuvu. Laikam jau. Bet jā, šajā es ar šo draudzeni Aneti iešu uz Kristāla, jeb Vapify pasākumu. Kas no mēs būs forši mani, man patīk influencer pasākumi. Var satikt cilvēkus, parunāt. Lai gan es noteikti, man liekas, es esmu diezgan komunikables cilvēks, bet tajā pašā laikā ir brīži, ka man vienkārši bail un es nevaru neko nevienam pateikt. Tajā pašā laikā jau vajag, kas man šodien darbā, filmēju intervijas ar cilvēkiem. Jo vajag, varu runāt tik daudz, ka man nevar mutē aizbāst. Ir tīpaši, ka jāiet gulēt. Tādi man patīk parunāties. Bet citreiz man vienkārši bail no cilvēkiem un es nevaru pieiet klāt pie kāda iepazīties. Jo es, man liekas, vienkārši man tāds social anxiety. Kuram gan viņš nav? Tā kā vai es iepazīšu kādu jaunu draugu šajā pasākumā? Gan jau ka nē. Tā kā man ir tāda basic, ļoti basic drēbes. Es domāju, ka man vajag kaut košu make-upu. Es domāju, ka es vienkārši taisīšu ļoti parastu make-upu un uzlikšu sarkanu lupu krāsu un tad būs tāds, oh, košums! Es pat īstenībā nezinu, kāpēc es nefilmēju jaunas YouTube video. Man liekas, ka pirmkārt vienkārši uzfilmēt TikTok ir 100 reizes vienkāršāk, tas aizņem 100 reizes mazāk laiku un efortu. Tāpēc es noteikti izvēlos filmēt TikToks vairāk. Plus, tu tur vari sasniegt 100 reizes lielāku auditoriju nekā YouTube. Jā, lai gan es pat skatos diezgan daudz YouTube video. Es zinu, ka daudz cilvēku, kas nestāst YouTube, jo cilvēkiem vienkārši nav uzmanība. Nu, nevar noteikt uzmanību tik ilgi. 10 minūšu video. Bet es pati skatos YouTube video. Man patīk tieši vlogi. Es tieši tā kā vlogi ir gan īsti vienīgā lieta, ko es skatos YouTube. Tā kā es nesmatu, kāpēc pats viņus nefilmēju vairāk. Tā, kāds latviešu YouTuberis vēl taisa video? No veciem YouTuberiem. Es nezinu īstenībā. Es nesen nopirku uzacu želeju un sāku izmantot uzacu želeju. Nekad nebija šo darījusi, bet man iepatikās, jo man ir, man liekas, šo burtiski katrā vlogā saku. Bet man ir tā kā ietetuvēts uzacis. Un tā augšība ir citā krāsā nekā mans pašs uzacis. Tāpēc ļoti var redzēt, kur ir mani uzacis matiņi un kur vienkārši ir tā ietetuvētā daļa. Bet ar šito es varu tās savas uzacis uzķemēt uz augšu. Pa virsu. Un neviens neko nevar pateikt. Es jau nevaru uzkrāsot lineru, tāpēc es mēģinu to efektu panākt rasu ēnā. Es nezinu, man senāk to. Man ir ok, būs fine. Kurš uz mani skatīsies, tā varētu? Es fine uztaisīšu to vienu storiju no attālumu, tā kā... Saļģot. Make-ups ar... krāsojas ar laustu roku! Es brīnos, ka es neuzdatīju tādu video īstenībā, jo es kaini gribēju. Ok, es iepūtīšu savu šampūnu, es domāju, ka mēs varam šo saukt par dienu. Es izlaistu tiem matiem vai kaut ko izdarīt ar viņiem dieži. Man jau šās pirmās matu šķipnes pielīt pie pieres kaut kādā laikā, un tad viņi paliek ar tonālo, un tad viņi paliek tokentiem matu, un tad viņi stās netīri. Slej! O, jā. Es domāju, ka es bišķi pastrādāšu, un tad jau brauksim. Let's go out tonight.
kopumā pasākumā gāja forši, bet tur bija viens diezgan smieklīgs, smas incidents. Tur bija tāda spēle, kad uz televizoru tā kā bija influenceri, bet ejā kaut kā pārtaisīti, un tad cilvēkam vajadzēja minēt, ka es eju pie influenceriem. Un es tad arī sešu pie galda, ēdu, protams, normāli stumju iekšā mutē tās maizītes. Un tur tā kā tu vienu uzmini, otru uzmini, ko nākamais cilvēks sauc Emīlija, tā kā prādā influencer bildi, un cilvēks sauc Emīlija Young, vēl kāds variants. Kad tu sauc Ilza Dobele, vēl kāds variants, mēs tādu paskatos, un tāds, es esmu Emīlijas, tā kā gadu, ka Emīlija, tāda šā Emīlija, tāds maidīgi meitni ar tumšiem matiem, tāds, tā ir Emīlija, stumi iekšās vēl maizīti. Viens tā visiem tāds, nē, tā kā nevar uzminēt, arī tās tāds, tā ir Santa Buša, un tāds, what? Visiem pārējiem tāds, tas bija bišķiņ awkward īstenībā, mēs man nezināju. Es arī sev nezināju. Rīt mēs dosimies, mīļie, uz Stenders pasākumu. Viņš būs 12. No rīta, dau. Tā kā tā. Paciņas. Man tad viss kaut kas daudz ir sakrājies. Es kaut kādu karstu sekundi gribu tās lietas beidzot atpakot un kārtīgi apskatīties, par to vēl neesmu izdarījusi. Ir uzsaka labi tāds, jau filmē TikTok, kā es taisu viņus vaļā, vai kaut kas jāizdara. TikTok man nav spēks filmē, bet es domāju, ka tas varētu lūgā parādīt. Es varam apstīties kopā, kas šeit karsts, kas šeit interesants. Sāksim ar Stenders kasti. Es pagājušajā dēļ biju uz Stenders jaunā koncepta veikala atklāšanu. Alfā, un tad man uzdāvināja par šādu kasti. Es jau zinu, kas tad iekšā, ka te ir rakstīts, kas te ir iekšā. Un te arī ir vannas bumba, bet es vannas bumba dos vai kolēģēju. Jo man nav vanna. Viņa ir vanna. Viņa patīk vannas bumbas. Bet ļoti smuka kasta, un es kā praktiskais latvietis jau domāju, kur es to kastu varētu izmantot. Vienkārši žēl mēs tārā. Žēl. Mums ir Stenders skrubītis. Un žēls ir, viņa tiesīt vaļā. Bet es apmēram jūtu, ka viņš smažo, jo tā visa kasta ir ar jasmīnu, un viss smažo plus mīnus vienādi. Tad mums ir duša želeja, body cream to oil. Es nezinu, man žēl viņas taisīt vaļā. Man žēl viņas taisīt vaļā, tagad. Man vienkārši pa laikam atnākot pieeja paciņas, un es esmu apsolījis, ka es nevēršu vaļā jaunu lietu, pirms es neizlietošu iepriekšējo lietu. Lai vienkārši, lai pēc tam notāktos tās lietas mēs tārā, kad viņai beidzies termiņš, tos atvērst tur 10 šampūnus vienlaicīgi un nevaru viņus iztērēt. Un tad mums vēl ir ziepes. Šīs gan es ataisīšu. Jo man vienkārši mājās ir beigušās visas ziepes. Šīs ir tukšas. Īsmā nopirku Pepco. Ļoti cute. Es īsmā vienu brīdu dušā arī lietoju ar visu želais ziepes. Man vienīgais nepatīk, ka viņas tā kā tie dušas plopi tā šķīst un tad tur Tas man ir tik, man ir tāds foršu ziepju trauciņu nopirkt. Paldies Stenderam! Nākamā lieta mums ir Vella. Krāsas aizsardzība un spīdums krāsotajiem matiem. Lai gan šī ir mani īstā matu krāsa. Redzēju, ka man ir atauguši mati. Es nevaru būties vienīgā redz, ka man ir atauguši matu saknes. Jau kaut šī ir atdaļa. Viši nešķirās. Bet man bija bijuši tam balināti mati un krāsot mati. Tā kā es pārējos matus un piekrāsojuši matu saknēm. Šis ir jau Šeit mums ir šampūns. Man ir žodums, man atkārt ir agrāk, kad bija Evan žurnāli, tu varēji paberzēt to lapu. Un tad pasmažo to Evan katalogu, un zini, kāpēc šis smažu man atgādina. Šis kasts ar man atgādina Evan žurnāli smažu. Jā, mums ir šampūns. Mums ir šampūns, kondicionieris un matu eļa. Paldies! Īstenībā man vēl pirms kādu laiku atsūtīja arī matu masku. To es lietoju. Šādu, tā kā profesionālo. Viņa arī ir domāta tieši ar krāsotajiem matiem ar brūnu pigmentu, lai tā kā krāsmies mums gājas ārā. Man patīk. Šis ir mans mājas outfits. Un trešā lieta ir no NYX Cosmetics. Šeit nāca klāt arī tāds, es vienkārpos latviskas lietas, mazais candy cane. Es to pāku, ko es matēs visu vaļā. Jūs vienkārši gribēju zināt, kas tur ir iekšā. Bet kāds produkts ir ietīts? Es domāju, bet kāds produkts ir ietīts?
Un es neesmu tos produktētais vispaļā. Jo viņi tie tā kā advents kalendārs, basically, bet te nav datumi. Bet tā, ka tu tā kā pats vari taisīt vaļā un skaties, kas tur ir. Un es visu laiku negribēju taisīt viņu vaļā. Man bija tāds, nē, Sandis, sagaidu 1. decembri. 1. decembri apskatīsies. Bet es nevaru sagaidīt. Es gribu zināt, kas tur ir. Man liekas, ka tas ir Ziemassvētki. Īstenībā bērnībā Ziemassvētki nebija beigta daudz Ziemassvētku dāvanas. Mums nebija tāds budžets, lai mēs baigi apdāvinātu bērnus. Mums ir acuēnu palete. Mums ir make-up sponžiņš. Butter gloss lūpas pīdums. Mums ir vēl viena. Mums ir daudz šitādas mazas paciņas īstenībā. Man bērnībā nekad nebija tāds kalendārs. Tā kā šī... Es izjūtu to prieku, ko bērni bērnībā izjūtu. Liquid Illuminator. Tas ir tā kā highlighters, laikam. Nākamā mums ir daudz tās paciņas. Arī Juicy Gloss, bet šis tās nice. Tā kā vēl viens, laikam, highlighters. Man liekas, tas ir highlighters. Liquid Illuminator. Es pieļauju, tas ir highlighters. Nākamā paciņa. Starp citu, es šogad gribu taisīt santmas YouTube'ā. Tā kā old school, kā es darīju, kad gāju vidusskolā. Mēs vēlēju puslodas darbu pašlaik, tā kā man liekas, ka man vajadzētu to izdarīt. Tī prioritas neliekas nekas. Mums ir rozā lūpas pīdums. This is Milky Glass Chocolate Latte Shake. Man pilnīgi doma rīt nevien sēdāt no mājām, bet aizvākt uz office, lai es vienkārši vien beidinātu jaunu kosmētiku. Ir māsu nāku mīlīta! She's so cute! Sunset Cheeks! Es mīsimā ļoti happy par šo, jo man ir tikai viens cream blush pagaidām tāds rozā, kas ir dabīja pie paciņā. Es viņu labprāt parādīt, bet cik nevaru atrast. Kur viņš ir? Bet man ļoti patīk. Un tur saka, man ļoti patīk cream blush. Tā kā esmu ļoti priecīgi par šo. Manā vienīgais kosmētika ir... viņš ir... Viņš ir tāds oranžīgs. Jo tas, kas ir man, ir tāds... Man patīk. Labi, teikt, tas ļoti dīvainis, ja es šplika sāds viņu uzliku. Bet es domāju, krāsa ziņām ļoti patīk. Viņš ļoti tādu... Es nezinu, viņš man dod tādu... Atgriez tādu vintage Ziemassvētku filmu svaibu. Labi, viņu ļoti bieži uzkrāsoju. Izstāsts vajagāšu tā, kad spleķis ir uzveig. Bet es domāju, šo rīt izmēģināšu uz darbu. Es uz pliku sādus viņu smērēju, okei? Nevajag man džadžot. Tā es maļā nāku nolietu. Candy Swirl Butter Glass. Bet pārsteidēs, ja viņš cute izskatās. Es negribu viņu taisīt vaļā, jo es negribu sajaukt tās krāsas kopā, un tas pārāk cute. Lip Drip Oil lūpeļa sarkana. Love that. Man patīk sarkanas lūpas vispārīgi. Mums ir vēl viens Juice Glass, bet ir tā krāsā. Reāli, man gribu sraudāt. Es atceros tikai, kad sāku filmēt YouTube video, un es dabūju pirmo sadarbību, kur es dabūju Inesa džemperi. Man pat ar džemperi vajadzēju uzsīt veselu YouTube video. Bet stil man bija tāds, oh my god, kāds man kaut ko atsūtīja, lai es ielieku savā saturā. Un tev ir vēl viens čīk! Nice! Oh my god, es mīlu cream blushes. They're so cute! Man tā kā viņi nesmuk uzkrāsoja. Bet ļoti cute, man patīk. Man beigi, ka es tieši Korejā ir ļoti tāds trends, ka tā kā tu vairāk šeit tieši viņu liek, tā kā arī tam pašām acīm. Man liekas tās tik piemīlīgi. Vēl viens lūpu pīdums. Reāli Ziemassvētki ir klāt. Ziemassvētki ir klāt un ir novembrs. Mums ir vēl viens čīk! Saprādāšos, uzlikšos degunu. Man liekas šī jābūt visforšākā krāsa, kas man patīk. Man patīk tādas tumši. Man patīk tumši sarkanie toņi vispārīgi. Bet nevajadzēja tik daudz, līdz viņus deg un es negadīju, ka viņš būs tik spēcīgs. Es domāju, ka drīt izmēģināšu viņu uz normālas kosmētikas, uz normālas sejas. Mums ir vēl dažas lietas, mīļie, dažas lietas vēl. Jā, un tas es biju priecīgi par to vienu džemperi, lai man dzēja veselu video uzfilmēt par vienu džemperi. Bet es biju vienkārši, man liekas, kaut kas unreal, kad kāds man sūta kaut kas lietas, un tagad man liekas kaut kas pieeja paciņas, un tas man liekas crazy. Vienmēr ir truly grateful. Bet mums ir Face and Body Stamp, Star Stamp. What? Oh my god! Tu vari...
uzlikt savas vaigznītes. How cute! Es nezinu, kāpēc viņas saspiedu tavas sejas. Nežu vai pasīties, kāds iztīsies. Mums ir vēl viens lūpu spīdums. Tas ir matās lūpu krēms. Santa fokusējies. Bet iepriekšējais bija lūpu spīdums. Okay. Es uzskatu agrāk, kad 16. Gadā iznāca Kylie Jenner Lip Kit. Es tik ļoti gribēju matāt lūpu kaut kādu krāšu. Oi. Vēl viens lūpu drips. Vēl viens citā krāsā. Šāds tumši iztās. Kāds spērš tās viņus krāšanu? Sāc diezgan neiks īstenībā. Un pēdējās divas lietas. Mēs esam gandrīz finišā. Te ir tik daudz, kas... Ak, mans dievs! Milky glass. Šis ir ar cherry milkshake. Un mūsu pēdējā lieta. Bet apraudāšos. Tūlīt fucking apraudāšos. Arī matāts lūpu krēms. Oh my god, te ir tik daudz, kas... Nokrēmē visu veļas mašīnu. Oh my god! Paldies!